Notikumam ir zināma priekšvēsture. Pārceļoties uz dzīvi Cēsu novada Dzērbenē, mākslinieki un dzīvesbiedri Ērika Maldere un Aigars Lenkevičs konstatējuši, te nav speciālas vietas, kur sapulcēties, lai svinētu valsts svētkus. Es biju pieredusi Rīgā iet uz Krastmalu, tā kā es esmu no dziedātājiem, tad Allažu vai no ar Poru vai ar kādu ansambli kopā esam dziedājuši Sveču jūra, un tas bija tik liels kontrasts, ka šeit nekas nav, nekas nenotiek. Radusies ideja šādu vietu iekārtot pašiem, un Aigars Lenkevičs ar pašvaldības atbalstu izveidojis kinētisku vides mākslas objektu, ar iespēju uz tā izvietot arī svecītes. Tā man iecere bija, pirmkārt, tas izvietojums bija esveidā, tas izliekums, tā kā karoks plant, vai ne? Un arī iepriekš bija katrā šajā kvadrātiņā, kas veido kopīgā masā to karogu, bija atsevišķi tādas klāksnītes, kuras vējā šūpojās. Un arī tam bija tāds idejisks pamatojums, ka mēs esam Latvija, mēs veidojam Latviju un katrs piedalās tajā procesā. Šī ideja realizēta un 2018. Gada novembrī, Latvijas simtgadē, pie tā Dzērbenē svinēti valsts svētki. Tagad par karogu agrāko izskatu liecina vien arhīvu foto un video, jo šogad neilgi pirms 11. Novembra vides objekts ievērojami pārveidots. Vienu vakaru atgriežoties mājās ieraudzījām, ka ir veikts izmaiņas. Un pārsteigums bija arī tāds, ka neviens neko nebija prasījis, saskaņojis tomēr mani, jo es te pat dzīvoju netāli, es pa logu redzu šo te objektu. Un tas tāds nepatīkams pārsteigums. Darbs no S formas pārlikts C formā, visas kustīgās detaļas izņemtas, bet augšpusē piestiprināta sarkana-baltsarkana polikarbonāta loksne. Mākslinieks ir sašuts par viņa radošās ieceres izkropļošanu, par autortiesību pārkāpumu. Dzērbenes tautas nama vadītāja Daina Šmita savulaik parakstījusi dokumentu, kas apliecina maksājumu mākslinieku uzņēmumam Lampu dizaina darbnīca par šo vides objektu. Tagad viņa saka, tas nolietojies, tāpēc tā daļas liktas lietā jauna darba izveidē. Autortiesības nesot pārkāptas. Mums nav nekas zināms dokumentāli apstiprināts par to, kas ir šī darba autors, jo mums šo darbu ir tātad izgatavojusi SIA lampu dizaina darbnīca. Mums nav zināms, kas ir autors, un arī nekādi līgumi uz autortiesībām mums nav slēgti. Nu, es vēl esmu dzīvs, es tepat dzīvoju, man var pasaukt pa gabalu, ja es tur iznāku šārā, tad pamāšu ar roku, vai ne? Advokāts Mārcis Krūmiņš, kurš specializējies autortiesībās, atgādina, ka nezināšana neatbrīvo no atbildības. Viņaprāt, pašvaldības pārstāvis atbilde varētu liecināt par vēlmi no atbildības izvairīties. Katrā ziņā tas pamats ir sekojošs. Ja autors ir radījis darbu, viņam ir samaksāta autora atlīdzība, un teiksim, tas, kurš ir pasūtījis, to ir pieņēmis, tad principā bez autora atļaujas darbu mainīt nedrīkst. Pārveidotā darba autoram Aigaram Lenkevičam gan nesot padomā šajā sakarā tiesāties. Vienkārši esot rūgtums par izpratnes trūkumu un par pašvaldības atsvešināto attieksmi pret kultūru. Zane Eniņa, Mārtiņš Ēkapsons, RTV.